Viņa spēlē līdzi sekoja miljoniem cilvēku, priekā par viņa triumfu dalījās tūkstoši, bet režisors Staņislavs Tokalovs paskatījās uz gēniju vārdā Mihails Tāls kā uz cilvēku, kurš uzvarēja ne tikai šaha partijās. Tieši par to ir dokumentālā filma, kuras pirmizrādi pagāja Daugavpils kinoteātrī Silver Screen. Kad es domāju par Mihailu Tāli, viņš man asociējas ar vilcienu, kurš traucas un dzīves beigās sasitas pret sienu. Lūk šāds iespējas rodas, kad es skatos uz viņa dzīves tempu. Tempu, kādā dzīvoja 8. Pasaules čempions šahā Mihails Tāls, režisors sauc par brīnumu. Jau kopš bērnības lielmeistaram bija problēmas ar veselību, bet tas nebija šķērsis, lai nodzīvotu savu dzīvi, kā retais to spēj. Šis cilvēks visu sasniedz dzīves sākumā, 23 gados viņam ir veiksme, bet pēc tam viņš visu savu turpmāko dzīvi cenšas atgriezt šo titulu, atkal kļūt par pasaules čempionu šahā. Kopš brīža, kad Staņislavs Tokalovs iepazinās ar Mihaila Tāļa meitu, kas arī izsauca režisora interesi par šahista personību, līdz filmas iznākšanai video aprītē pagāja 6 gadi. Ilgstoši šaha spēles cienītāju filmēšanas darbi Vērmanes parkā, tikšanās ar Tāļa treneri, viņa bērniem, draugiem, klases biedriem, tās visas ir detaļas, no kurām režisors izveidoja gēnija portretu. Iepriekš Tokalovs darbojās mākslas filmu izveidē, un kā atzīst režisors, dokumentālās filmas izveide viņam nedevās viegli. Iepriekš es uzskatīju, ka mākslas filmā režisors ir dievs, bet uzņemot dokumentālo filmu nonācu pie secinājuma, ka dievs ir dievs. Ar operatoru, kurš kopā ar mani uzņēma mākslas darbus, mēs ļoti ilgi centāmies to saprast. Kad tu atbrauc uz jebkuru vietu un saproti, ka šī siena netiks pārkrāsota, ka šis cilvēks neizdarīs to, kas tev tagad ir nepieciešams, ka viņš nav aktieris. Un ja tu nebūsi katru sekundi uzmanīgs šajā vietā un tev nebūs priekšnojautas, ka šis cilvēks tūlīt piecelsies un aizies, tad šis brīdis aizies, un tu viņu nekad neatkārtosi. Filmēšanas laikā režisoram nevienu reizi vien nācās pašam sēsties pie šaha galda. Par viņa pretiniekiem kļuva filmas varoņi. Šaha meistara kandidāti pasaules čempioni veterānu vidū. Visas šaha partijas beidzās neizšķirti. Iespējams, tas ir labākais spēles iznākums cilvēkiem, kuri pazina Mihailu Tāli. Uzjundīja atmiņas par kolēģi, draugu, tēvu, bet režisoram un skatītājiem sniedza atbildes uz jautājumu, kāds tad viņš ir tas gēnijs.